Bērnu veselības inspekcija izskatīja imunologu Ņikiforenko pacienta sūdzību un secināja, ka ārsts pārkāpis likumu. Bez sievietes piekrišanas viņš pārbaudījis viņas limfmezgus. Pati sieviete stāstīja, ka ārsts bez brīdinājuma iebāzis roku viņas apakšbiksēs un nav rēģējis uz lūgumu pārtraukt. Likums paredz, ja ārsts ir būtiski pārkāpis likumu un ētikas normas, viņam ārstu biedrība var anulēt certifikātu. Latvijas ārstu biedrība mājo lielā ēkā Rīgas centrā, un kaut bieži vien šī organizācija sevi prezentē kā vienkārši ārstu asociāciju, tai no valsts puses ir deleģētas ļoti svarīgas un atbildīgas funkcijas. Kaut agrāk ārstu biedrība solīja rīkoties, ja vien tai būs pierādījumi, tagad tā turpina klusēt. Valdes loceklis Viesturs Boka uzskata, ka no inspekcijas jāgaida iesniegums. Pati pieprasīt informāciju no inspekcijas biedrība neplano. Un es neredzu šeit pašlaik vajadzību ļoti saspringtā situācijā, ļoti ar sasteigtiem lēmumu skriet notikumiem pa priekšu, analizēt šos notikumus, teiksim, masu medijos vai dažādās intervijās. Pirmais pasaules karš sākās, kad Austrijas erchercogu Ferdinandu nogalināja, kas bija kā iegansts. Un jautājums, vai šis gadījums pašlaik nav kā iegansts, lai ļoti agresīvi mēs sāktu pētīt vai pat uzbrukt organizācijām, kas ir atbildīgas par ārstniecisko darbu Latvijā. Organizācijas advokāti uzskata, ka ārstu biedrība nevar lemt par Ņikiforenko certifikātu anulēšanu, jo viņa lietu no jauna skata policija. Ņikiforenko gadījums aktualizējas jautājumu par to, vai piešķirot certifikātus Latvijas ārstu biedrība pārvērtē ārstu atbilstību. Īpaši aktuāli tas ir pandēmijas laikā. Piemēram, pediatrs un homeopāts Edgars Mednis aktīvi un regulāri izplata melus un puspatiesības par Covid-pandēmiju un vakcināciju. Mēs visi zinām ivermektīnu, kas ir arī pretparazīta līdzeklis, ja? Un viņš strādā. Ja? Un tad jautājums ir, protams, vecais labais, kas ir šis vīrus un vai tas vispār ir vīrus, ar ko mums ir darīšana. Ivermektīnu kā zāles pret Covid bieži piesauc vakcinācijas pretinieki, taču tas ir dzīvniekiem domāts medikaments, tā iedarbība uz Covid slimības gaitu nav pierādīta. Sarunā ar Latvijas televīziju Mednis atzīst, ka saviem pacientiem iesaka lietot ivermektīnu un atrunā viņus no vakcinācijas. Vai jūs pieļaujat, ka ir cilvēki, kas klausījās jūsu ieteikumus, neaizgāja vakcinēties un zaudēja savu dzīvību vai veselību Covidam? Ziniet, tā ir provokācija. Es uz šo jautājumu neatbildēšu. Latvijas ārstu biedrībai ir tiesības vērtēt to, vai ārsta paziņojumi atbilst ētikas kodeksam. Taču ētikas komisijas vadītais Pēteris Apinis, kurš ir viesojies Medņa filmētajā interneta raidījumā, ārsta izteikumus neplano izskatīt. Ētikas komisija nenozīmē, ka man ir jāuzspiež visiem viedoklis. Ētikas komisija bieži vien nozīmē, ka mēs domājam. Tas, ka cilvēki var domāt atšķirīgi, tas nav sodām. Pirms vairākiem mēnešiem ētikas komisija saņēma iesniegumu par citu vakcīnu skeptiķi, imunologu Lauri Līcīti. Kādreiz pie manis pēc vakcinācijas atnāca pacienti un stāstīja, ka viņas draudzenes uztaisīja eksperimentu un magnēts turējās pie rokas. Apinis skaidro, ka šajā gadījumā konstatēta ētikas pārkāpumi un informācija nodota ārotiesai. Tā var lemt par certifikātu anulēšanu. Pie jautājuma strādājot arī imunologu asociācija. Taču informēt sabiedrību par to, ka Līcītis izplata dezinformāciju, Apinis nevēlās. Kāpēc man būtu jāiet un jāmeklē katrs un jāstāst skaļi sabiedrībai? Tā gan ir žurnālisti. Jo sabiedrība ir tiesības zināt? Nepārtraukti uzzināt sliktas vēstis vai labas. Tātad mums ir ļoti daudz labu un pat īstam foršu lietu, ko stāstīt sabiedrībai. Publiski Apinis nav gatavs kritizēt arī paša veidotā raidījuma viešņu ārsti Guntu Vīleri. Viņa nesen atgriezusies no ASV un sākusi strādāt Jūras medicīnas centrā Rīgā. Tā mājaslapā Vīleri piesaka, ka reanimatologu, neatliekamas medicīnas ārsti un internisti, kaut certifikāts viņai ir tikai internista profesijā. Partijas Latvija pirmajā vietā video Vīlere iesaka nevakcinēties pret Covid. Veseliem, aktīviem, darbojošiem cilvēkiem nekādas vajadzības pēc tādas vakcīnas nav. Jo galā dabīgie līdzekļi, tā visur manis reklamētā TSN
ar aktīvajām probiotikām ir 80% efektīga pret vīrusu saslimšanām. Tas ir pierādīts zinātniski. Es savam personālam katru dienu lieku izdzert glāzi tēju sēdes. De facto, palūdze Vīlerei atsaucas uz pētījumiem, kas pamatotu intervija paustu. Taču viņas atsūtītajos materiālos Latvijas televīzija neatrada pierādījumus. Ārstu biedrības valdes loceklis Boka uzskata, ka ārstus par dezinformāciju nav jāsoda. Tikai gadījumā, ja ar iesniegumu versīsies kāds pacients un pierādīs, ievērojas ieteikumus un no tiem cietis. Jo par izteicienu vien, nu, jautājums, cik mēs no demokrātijas virzamies uz autoritāru cenzūru. Nesen ar ārstu biedrību sadarbību pārtrauca Jauno ārstu asociācija. Tās vadītājs uzskata, pārprastā koleģialitāte liek ārstu sabiedrībai klusēt. Izskatās, ka cilvēks, kurš ārsts, kurš ir dabūjis sertifikātu, pa lielam nekādā veidā viņu nevar pazaudēt un jūtās aizsargāts no visām pusēm vai drīzāk tik ļoti visvarens, jo tā birokrātiskā sistēma viņa vienkārši neparedz to, ka kādu ārstu, kurš iznāk publiski un lasa lekcijas par to, kā ārstēt vēzi ar homeopātiskiem līdzekļiem, ka viņu var sodīt. Tā sistēma to nepredz un sajūta, ka tie ārsti to ļoti labi apzinās. Pēdējo 10 gadu laikā ārstu biedrība ir anulējusi sertifikātus tikai 3 ārstiem. Turklāt vienā gadījumā tas bija tiesas lēmums, vēl vienā lūdza pats ārsts. Ārstu biedrība uzskata, ka tās rokas ir sasietas. Lai sertifikātus anulētu, tai būtu jākonstatē likuma un ētikas pārkāpumi. Biedrības juristi to nolasa burtiski. Vajag konstatēt abu tipu pārkāpumus vienam ārstam. Var noprast, ka tas ir teju neiespējams. Taču neatkarīgi juristi pauž, tā ir pārāk šaura interpretācija, un biedrība jau tagad var sodīt ārstus. Tā jau visiem juristiem atšķirās viedokļi, ko tad drīkst vai nedrīkst darīt ārstu biedrība, un tad lūdzu sanākam visi kopā, nevis diskutējam publiski, bet produktīvi, pragmatiski, ar mēķi saprast, kāds tad regulējums. Paskatāmies, kādu regulējumu ir ārzemēs, kāpēc Lielbritānijā drīkst katru gadu par atsevišķiem un dažādiem pārkāpumiem atņemt sertifikātu. Pirms 2 gadiem ārstu biedrība iesniegusi veselības ministrijai idejas, kā mainīt likumu, lai sertifikātu atņemšana būtu vieglāka, grozījumi iestrieguši ministrijā. Tur to skaidro ar pandēmiju. Ieraidņiem gluži pietruka laika. Taču neviens no de facto intervētiem ārstu biedrības valdes locekļiem nav mēģinājis lobēt. Šis jautājums varbūt prioritāšu skaitā nebija pašā augšā.